Divu ar pusgadu laikā, kopš darbojas valsts atbalsts programma elektroauto iegādēji, ik mēnešu šo iespēju izmanto vidēji 70 līdz 80 automašīnu pirkšanai. Valsts atbalsts programmas ietvaros ir pieejams atbalsts jaunu elektrotransporta līdzekļu iegādēji, lietoto elektrotransporta līdzekļu iegādēji un jaunu hibrīdu ārēji lādējumu hibrīdu auto iegādēji. 78% gadījumu iegādāti tieši jauni elektromobīļi. Ja iepriekš maksimālais piemērs atbalsts bija 4,5 tūkstoši eiro apmērā, tad šobrīd valdība lēmus to palielināt. Piemēram, ja ir daudzbērnu ģimene, viņa vēlas iegādāties transporta līdzeklī ar 7 sēdvietām, tad atbalsta lielums būs 9 tūkstoši eiro. Un ja šāda ģimene vēlēsies iegādāties 5-vietīgu transporta līdzekli, tad mēs runājam par atbalstu aptuveni 6750 eiro apmērā. Un attiecīgi pārējiem iedzīvotājiem tā atbalsta likmē šobrīd paliek tāpat 4,5 tūkstoši eiro. Neskatoties uz valsts atbalsta elektroauto iegādē, to kopējais skaits Latvijā šobrīd tikai pamazām tuvojas 8 tūkstošiem. Uz tādu kopējo transporta līdzekļu kopskaitu tas sastāv aptuveni 1%. Iepriekšējos gados mēs vairāk runājām, kad nāk vairāk jaunas mašīnas iekšā, tad tagad vairāk nāk lietotas mašīnas iekšā. Beidzot, tas tirgus sāk, tā teikt, kļūt makam atbilstošāks. Ja es vēl pirms pusgada teicu, ka Latvijā nav gana nobriedis tirgus, lai tu varētu pat tos pirmatnējos elektroauto par jēdzīgām cenām pirkt, tad jau šundaļas, kad paskatījos, man bija patīkams pārsteigums ieraudzīt, ka cenas ir krietni uzlabojušās un var zem 5000 dabūt jau diezgan normālu elektrisko mašīnu. Klimata un enerģētikas ministrijā norāda, ka visticamāk auto cena nav vainojama, ka Latvijā šādu spēkrati ir salīdzinoši maz, jo jauni šie transporta līdzekļi ir nopērkami pat par 10 tūkstošiem eiro. Latvijas elektroauto biedrībā norāda, sabiedrībā pastāv dažādi aizspriedumi pret elektromobīļiem. Ja tu esi kā cilvēks vidējais, kas brauc zem 50 km dienā, piedod atvaino, elektroauto ir veselīgāk izvēle nekā jebkuru citu alternatīvu. Biedrībā norāda, ka uzlāžu tīkls gan privātais, gan valsts šobrīd ir gana pieejams un plašs. 10 elektroauto uz vienu uzlādes staciju ir labs rādītājs. Es pats jau ar elektroauto esmu 8 gadus, un joprojām nedzīvoju privātmājā, joprojām nav savas īpašās stāvvietas pie mājas, un es izmantoju būtībā visu šos gadus publisko infrastruktūru. Manuprāt, sabiedrība nav pietiekami izglītota par to, kādas ir iespējas. Cilvēki neapzinās, ka viņiem te patās pie lielveikala, kas pie mājām ir uzlāde stacija, vai tur patās pa ceļam uz laukiem ir uzlāde stacija. Jo tās stacijas viņas ir savā veidā mazāk pamanāmas nekā degvielas uzpils stacijas, kurām ir lielas izkārnas un reklāmas. Protams, iegādājoties elektroauto jārēķinās ar paradumu maiņu, ja nav savas privātmājas, kur to uzlādēt, piemēram, pa nakti. Tajā pašā laikā ātrās uzlādes stacijās ir iespējams 20 minūšu laikā auto uzlādēt arī 200 un pat vairāk kilometru tālam ceļam, kas ir līdzīgs ilgums tam, cik cilvēks pavada degvielas uzpildes stacijā, apmeklējot labierīcības un iepērkoties. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.